Sveicināti Ventspilnieki! Ja jūs man jautāsiet, kad un cikos var zināt jaunumus no Ventspils, tad es jums atbildēšu katru vakaru 7:30, gan latviešu, gan krievu valodā. Un šovakar kopā ar jums būšu es, Gonda Pūrniece. Ir sācies jaunais 2017. Gads, un Ventspils pilsētas pašvaldība ir apkopojusi informāciju par finanšu rezultātiem aizvadītajā gadā. Pēc Ventspils pilsētas domas priekšsēdētājā Ivara Lemberga atzinuma, aizvadītais gads bija itin veiksmīgs, un tas ir apliecinājums tam, ka Ventspils pilsētas domas finanšu politika ir izstrādāta pareizi. Atbildīga finanšu politika, budžeta politika, stingra disciplīna, kontrolējot tēriņus, dot iespēju mums beigt gadu ar vairāk kā 14 miljonu brīvu naudu kontā, tai skaitā no tiem 10 miljonu brīvu naudu kontā, pašvaldības budžeta nauda. Tā kā mums ir ļoti labs pilmens 17. Un arī nākošajiem gadiem, un mēs šādu atbildīgu budžeta politiku arī turpināsim. Protams, mums vienmēr uztrauc, kā būs ar nodokļiem, un jāsaka, ka arī pagājušajā gadā kopējiem nodokļiem ir palielinājušies par 5% vai absolūtā izteiksmē par 1,4 miljoniem, un šāds pieaugums dot mums arī bāzi tēriņu palielinājumam 2017. Gadā un izaugsmē. Pagājušajā gadā izdevies iekonomēt arī uz iepirkumu konkursu rēķina. Līdz ar to pašlaik Ventspils pilsētas domas kontā ir 15 miljoni eiro. 10 miljoni eiro no tiem ir pašvaldības līdzekļi, 5 miljoni projektu līdzekļi. 5 miljoni no pašvaldības konta, tie ir projektu līdzekļi. Tā ir dažāda fondu nauda, kas ir iemaksāta no pamatā no valsts vai arī no Eiropas Savienības nauda, bet arī to iemaksā valsts projektu realizācija, bet šī projektu realizācija nav sākusies gada nogalē, bet sāksies 17. Gadā. Ietaupījums ir arī tā saucamais finanšu drošības pilvens, kas iespējams krīzes situācijā ļaus risināt svarīgas problēmu jautājumus. Janvārī vai februāru sākumā Ventspilīsākas darbu uzņēmums Imer Digital, kas šobrīd uzstāda savus lāzeru printēšanas iekārtas. Paražošanas attīstība nemaz tik iepriecināta nebija vietējie mikrorajoni iedzīvotāji, kas vēlējās uzzināt par iespējamo kaitējumu, trokšņu līmeni un izmešu cēloņus. Imer Digital īrēja telpas ostas speciālajā ekonomiskajā zonā, jo tā ir iespēja saņemt ievērojumus nekustamā īpašuma un uzņēmuma ienākuma nodokļa atvieglojumus. Ventspils tehnoloģija parks ir vieta, kas piedāvā telpas augsto tehnoloģiju uzņēmumiem, kas paplašina vai uzsāk darbību Ventspilī. Elastīgā iepakojuma materiāla ražotājs Imer Digital gatavojas palaist pirmo savu pārtikas iepakojuma printēšanas līniju tieši Ventspils tehnoloģija centrā, līdzās daudzdzīvokļu māju masīviem. Jāsaka, ka tuvējo māju iedzīvotāji par ražošanas paplašināšanos nebūtu nebija sajūsmināti. Jau par pirmo ražošanas kārtu radušās šaubas un Ventspilnieku projekta sabiedrisko apspriešanu nepalaid garām. Mani nedzen prom, tas ir plus, un arī nedzird, tas savukārt ir mīnus. Es ceru, ka mūs sadzirdēju, un es priecājos, ka mūsu parasto iedzīvotāju domas sakrita ar komisijas viedokli. Tas dod cerību. Kā būs tālāk, nezinu. Es jūtos slikti, kad eju pa pilsētu un jūtu bioventes darbu. Kad ejot pa krastmalu, jūtu naftas produktu smaku. Esmu jūtīgs cilvēks, tāpēc nezinu, kā būs šeit. Pārvens iedzīvotāji dzīvo tuvu. Blakus rūpnieciskajām teritorijām izvietojies arī mazdārziņu kooperatīvs. Uztrauc ražotnes ietekmi uz apkārtējo vidi, un blaks ir mazdāziņš, tāpēc es pārstāvu visus dārzkopus. Šim projektam sekojam jau kopš vasaras. Jūs taču redzat, visi ir ļoti pasīvi, bet kad sākas nepatikšanas, tad sākam uztraukties. Visi gaida, ka kāds darīs viņu vietā. Imer grupa apvieno vairākus uzņēmumus. Interesanti, ka visilgāk šajā biznesā strādā Ukrainas uzņēmums Ukrplastika, kas atrodas Kijevā. Ukrplastika, jūs minat, tas mums varbūt ir kā skolotājs, kas mums var izskolot precīzāk, lai mēs ar tehnoloģiju pareizāk strādāt. Vadošie speciālisti nenāks no Ukrainas? Nē, šeit visi mēs, kas šeit strādājam, esam šeit no vietējiem. Uzņēmums Imer Digital šobrīd meklē darbinieks Ventspilī, bet Rīgā darbojas vēl viens Imer studio, kas izstrādās dizainu plēvju apdrukai. Jūs teicāt, jums ir milzīga prakse tipogrāfijā un es strādājis Rīgā. Kā tad ceļš līdz Ventspilī? Es tieši atbildu par ražošanu, bet biznesa ideja dzima tieši mūsu valdes cilvēkiem.
biznesa ideja dzima redzot šo te digitālo mašīnu, jau droši vien kādā izstādē un sakompletēt to, kas ap viņu nepieciešams un tam, ko šī iekārta var dot ārā, tas bija tas atspēriem punkts, kā šis kopējais, nu, ideja dzime. Šajā stāpās uzstāda iekārts, kāds līdz šim Baltijas tirgus to nav redzējis. Digitālās drukas iekārts var izveidot uz plēves virsmas vai folijas praktiski jebko. Var arī ļoti personālu uzdruku, veidojot katru vienību citādu, pat lielai partijai. Viss būšot certificēts, atbilstoši starptautiskiem auditiem. Tāpas paredz apkuri, ventilāciju un biroju vietu. Tomēr sarunā ar pilsētniekiem uzņēmums vēlreiz un vēlreiz bija spiest skaidrot, ka neradīs smakas, troksni un izmešus atmosfērā. Tas, man liekas, tikai dabiski un pareizi, jo cilvēkiem ir jāzina, kas notiek viņu tūmā, viņu māju tūmā, viņu veselības tūmā, tā kā viss ir likumsakarīgi. Pagaidām noskaidrots, ka no iekštelpām uz āru izmešas var radīt ventilācijas iekārts vai skursteņi. Tas arī rada bažas, jo pirmā dzīvojamā māja atrodas vien nepilns 300 metrus no ražotnes. Ministru kabineta noteikumi paredz izrēģināt izmešu emisijas ar modelēšanas principu. Jādara viss, lai mēs nejustu smakas, jāievēro visas prasības. Latvijā, starp citu, normatīvu nav. Kā nav? Tāpēc, ka mēs esam paši liberālākie. Krievijā ir, Latvijā nav. Kāpēc nav? Neprasiet man. Prasiet ministru kabinetam un Briselai. Sabiedriskajā apspriešanā, kas notika uzņēmuma telpās, piedalījās gan ražošanas direktors, gan kvalitātes kontrolas darbinieki, gan valsts vides pārvaldes un Ventspils domas pārstāvi. Publiskajām diskusijām ir bijusi nozīme, tā uzskata iedzīvotāji. Uzņēmējs soli informēt par izmešu monitoringu, kas notiks reizi kvartālā, un pirms sākt nepārtraukt uzņēmumu diennakts darbu, tiks veiktas testa partijas. Ja viņi atnāk šeit pie ražošanas, varbūt nostāsies pie vārta, pie žoga, tad viņi varētu sadzirdēt mūsu ventilātoru. Bet vairāk nekas tas nebūs, jo mēs iekšā, jau strādājot pie paša iekārts, nejūtamies apdraudēt ne mūsu veselība, ne mūsu, nezinu, ausis vai deguns, kaut kādas tādas lietas, to ārpus ražotnes, tas vispār nu, nav nepieciešams diskutēt par to. Starp citu gada nogalē izdevās piesaistīt Eiropas Savienības fondu finansējumu projektam par vēl vienas ražošanas ēkas būvniecību šajā vietā. Pēc diviem gadiem šo Ventspils brīvos industriālo teritoriju plānots papildināt ar vēl vienu ēku, ko nomās elastīgā iepakojuma materiāla ražotājs Imer Digital. Gonda Pūrniedziņa Žodziņš, Kurzemes televīzija. 1. Janvārī šogad stājās spēkie jaunie suņu turēšanas noteikumi. Tas nozīmē, ka katram dzīvniekam, kas atrodas saimniecībā, ir jābūt piereģistrētam lauksaimniecības datu centrā, sunim ir jābūt ar mikročipu. Kurzemes televīzija vēlējās noskaidrot Ventspilnieku viedokli šajā jautājumā, kā arī prasījām pašvaldības policijai, kā tā plāno šos noteikumus ievērot un gal galā visu kontrolēt. Oficiāli pieņemtie noteikumi par to, ka Latvijā mikročips sunim ir obligāts, nav vienkārši dzīvē realizējams lēmums. Pats čips ir neliela graudiņa lielumā. Šī mikroshēma satura informāciju par suni un viņa saimnieku. Ventspils pašvaldības policijā uzskata, ka tas krietni atvieglos pazudušu suņu meklējumus. Tas nozīmē to, ka tā iestāde, ja, valsts vai pašvaldības iestāde, kurai ir piekļuva šeit te datu sistēmai, ja, mēs varam pēc mājas adreses tad konstatēt, vai šajā adresē ir reģistrēts suns vai nav. Pati čipošana pie vetārsta aizņems pāris minūtes. Kā stāsta mediķi, ilgāku laiku aizņems identifikācijas kartes aizpildīšana. Vai čipošana ir pozitīvs lēmums, jautājām ārstei Solvēgai Božai. Es domāju, ka viņš ir vajadzīgs, jo pirmkārt jau to nosaka likums, otrkārt to suni var identificēt pēc tā mikročipa. Jo patversmēs tāpat nonāk daudz suņu un... Ja saimnieku var atrast pēc mikročipa, tad tas saimniekam arī atvieglo to procesu, atrast savu pazudušo dzīvnieku. Kā stāsta vetārsta jaunie noteikumi jau reāli jūtam izpildē. Jau decembrī klinikā čipēt vismaz 10 suņu dienā. Šobrīd ir decembrī un šī gada janvārī ir palielinājies, ievērojam. Vai pieņemtie noteikumi tagad nozīmē to, ka nepārtraukti suņi tiks pārbaudīti un īpašnieki sodīti? Policijas priekšnieks skaidro, ka vispirms jau rēģies uz suņu īpašniekiem, kas pārkāpi pilsētas noteikumus izvedot dzīvnieks pastaigās. Pārbaudīs arī suņus bez saimnieka, ja tādi būs ielās. Tomēr vai suns ir čipots, var noteikt arī pēc personas datiem, ne tikai apturot uz ielas. Nekādā gadījumā suņu īpašniekiem
tagad nedraud tas, ka policija tagad, nu, pārbaudīs katru sunu un tā tālāk. Jā, protams, mums jau pagājušā gadā bija iepirkt šie tie čipu lasītāji, ja, skeneri sauktie, bet mēs esam tikai izmēģināšu viņus, nu tā, tieksim, eksperimentu kārtā, lai paši saprastu, kā tas viss darbojas un tā tālāk. Jā. Uzrunātie Ventspilnieki uzskatā, ka suņu mikročipi ir pozitīvs lēmums. Neatradām nevienu citādi domājošu. Mēs esam čipēt jau. Pagājušajā gadā decembrī, jā. Un kāpēc nolēmāt? Nu, sunītis, ka vīrs ar riteni brauc, sunītis skrien līdz, uzskat, ka vajag. Vai jūs jau pārbaudījat varbūt policiju? Nē, vēl nē. Tas ir labi. Un kādēļ? Nu, sunīti var atrast, nepazūd. Mums jau bija čipēts, ka nopirktām. Un pēc jūsu domām tas ir pareizi? Es nezinu, ļoti labi. Ja pazūd vai kaut kas, var atrast ātrāk. Jūsuprāt, tas ir labs lēmums? Protams. Kāpēc? Tāpēc, ka būtu kārtībā. Par suņa nereģistrēšanu pilsētas saistošie noteikumi paredz sodu. Policijai ir tiesības sastādīt protokolu, un gadījumu var izvērtēt arī pārtikas un veterinārais dienests. Fiziskām personām pirmajā reizē, ja suns nav čipots ja, vai arī nav reģistrēts noteiktā kārtībā, tad sods ir no 7 līdz 210 eiro, ja, juridiskām personām no 15 līdz 350 eiro. Ja tas būs gada laikā atkārtoti, ja, nu, tad fiziskām personām jau sots palielinās no 210 līdz 350, ja, un juridiskām personām no 350 līdz 700. Sarežģītāk būs maznodrošinātajām ģimenēm, īpaši, ja sētā dzīvo vairāk par vienu suni. Procedūra maksā ap 20 eiro, ja piereģistrēšanu veicat pats lauksaimniecības datu centra bāzē. Pie vetārsta tas var būt pat dārgāk. Šī datu bāze palīdzēs atrast pat ārzemēs pazaudētu suni. Suņi jāsāk čipot no 6 mēnešu vecuma. Diemžēl Latvijā ir atrasti bezsaimnieku suņi, kuri ir čipoti visticamāk pots saņemšanas brīdī, bet nav reģistrēti lauksaimniecības datu bāzē. Joprojām Latvijā darbojas arī dzīvnieku patvērsmes, kurās suņi netiek čipoti, un tādus tos saņem arī jaunie īpašnieki. Līdz 19. februārim teātra namā Jūras vārti aicina interjera priekšmeti, ziedi, grāmatas, trauki. Tā ir sajūsma par objekta formu, virsmu un faktūru klusajās dabās. Tā ir izstāde, kas ir tapusi mūsu jau ilgstošas sadarbības rezultātā, un šoreiz tā būs par tēmu klusā daba. Un tātad šeit tas, ko jūs šeit varat redzēt, ir 20. Gadsimta, 40. Līdz 90. Gadu Latvijas pazīstamāko autoru, teiksim tā, radošais darbs par šo tēmu. Tas ir Latvijas mākslinieku savienības krājums, un katru gadu mākslinieku savienība piedāvā mums vienu izstādi, un tad mēs kopīgi izvēlamies tēmu, par kādu tēmu, un šoreiz tas ir klusā daba. Tieši viens konkrēts žanrs paņemts no mākslas, lai var salīdzināt un izpētīt. Ventspilī apskatāmi Borisa Bērziņa, Induļa Zariņa, Bruno Vasiļevska, Biruts Baumanis, Jāņa Anmaņa, Aijas Zariņas darbi. Izstāde tapusi sadarbībā ar Valsts kultūra kapitāla fondu un Latvijas mākslinieku savienību. Bet Ventspils bibliotekā šobrīd apskatāma kāda ļoti interesanta un ceļojoša izstāde, kur veltīta pasaulē slavenajam un izcilajam latviešu arhitektam Gunāram Birkertam un viņa radītajai gaismas pilī. Tā var uzzināt, kuras vēl 9 Latvijas publiskās bibliotekas ir arhitektoniski visizteiksmīgākās. Par prieku Ventspilniekiem šajā neoficiālajā 10 arhitektoniski skaistāko bibliotēku vidū ir arī Ventspils galvenā un mūsu pārvents bibliotekas. Laikmetīgas, bagātas, atvērtas, aicinošas un daudzpusīgas. Tā arhitekts un šīs izstādes idejas autors un kurators Jānis Dripe īs un lakoniski raksturo šīs 10 arhitektoniski izteiksmīgākās Latvijas bibliotēkas. Izstādē aplūkojams plašs materiāls par Latvijas Nacionālās bibliotēkas ēku jeb gaismas pili, kuru projektējis pasaulē slavenais latviešu arhitekts Gunārs Birkerts un kuram šonedēļ aprit 92 gadi.
Līdzās gaismas pilī ir radīta plaša ekspozīcija par 9 mazajām gaismas pilīm. Tādas tās iemūžinātas fotogrāfijās, ar kuras starpniecība ir iespēja ielūkoties Rīgas centrālās bibliotekas filiāla bibliotekā, Valmieras, Kuldīgas, Limbažu, Cēsu, Tukuma un Jaunkliģu bibliotekās, kā arī Ventspils galvenā un Pārvens biblioteka. Kā uzsver arhitekts Jānis Dripe, Latvija nav tikai izcila opera dziedātāja, diriģenta vai sportista zeme, bet arī bibliotēka zeme. Katrā pagastā ir vismaz viena bibliotēka, kas kopumā ir tuvu 800 visā valstī, un ja vēl pieskaita skolu un speciālās bibliotekas, kopā iznākot pāri par 1700 bibliotēku. Tas ir mazai valstī milz vērtība, milz izziņas process, un es nekautrieš teikt, ka biblioteka ir tās katras apdzīvotās vietas dvēseli, tas sociālais centrs, un kopš mums ir tāda virsotne, tāda pasaules līmeņa virsotne kā Nacionālā biblioteka, kur ir veidojis pasaules klases arhitekts, kopš mums ir divas izcils bibliotekas Ventspilī. Mums jābūt lepniem par to, mēs varam šīs bibliotekas rādīt ne tikai pašas mājās, priecāties, bet mēs varam to darīt arī starptautiski. Tieši tāpēc arī tap šī izstāde. Izstāde veltīta arhitektūrai, bet interjers, ārskatu un detaļas fotogrāfijās izstāsta stāstu pilnībā. Par vietu, cilvēkiem, būtisko un ikdienišķo gaumi un ambīcijām, vēsturu nākotni. Drip stāsta, ka iepriekš bija radīta izstāde Latvijas mazās gaismas pilis, iekļaujot 60 mazās bibliotekas pagastos visā Latvijā. Kā saka arhitekts, tās visas ir godprātīgi veidotas, taču ne arhitektoniskas pērles. Tad arī radās doma par jaunas izstādes veidošanu, akcentējot arhitektūru un interjeru. Šeit Nacionālā biblioteka plus 9 citas bibliotekas tiešām ir ar tādu izteiktu, un varētu pateikt, izcilu arhitektonisku vērtību. Tā kā nebija ne grūti, ne viegli, bija vienkārši prieks to darīt. Ventspilniekiem par prieku. Šajā desmitniekā ir Ventspils galvenā un Pārvens biblioteka. Tieši Pārvens biblioteka ir izpelnījusies vislielāko tādu uzmanību, kā pavisam savādāk biblioteka. Manuprāt, Dripskungs jau raksturoja ārpus rāmjiem biblioteku, un ka viņi izgājusi starptautiskā apritē. Tāda parafrāze par Guggenheim muzeju, to iespējamo spirāli, kas ir jau tāda pasaules klasika, un tik netradicionāla ēka ar tik nopaļotiem stūriem ir absolūta unikalitāte, ne tikai Latvijas mērogā, bet arī starptautiski. Un, kā mēs teicām, Pēters Bajārs caur šo biblioteku ir kļuvis starptautiski atpazīstams, tā kā paldies Ventspilī. Par pilsētas biblioteku, galveno biblioteku runājot, jo mazāk gaismas jūs lieliskāk izskatīties, jūs tā kā tāda ritīga bāka esat pilsētā, tā kā visas gaismas sadegtas, tad vienkārši tā biblioteka mirdz. Mēs nekautrējamies rādīt visādas bildes pašmājās un ārzemēs, kur tā biblioteka skaisti izgaismot. Un tas ir elegantākais veids, kā savu saturu parādīt uz ārpusi. Tur vajadzēja, bija ļoti grūts uzdevums veco ēku savienot ar piebūvi. Ko mūsuprāt arhitekts Juris Poga ļoti veiksmīgi ir veicis, un pat tagad pēc 12 gadiem atskatoties, man mūsu bibliotekas šķiet visskaistākā. Kungs teica, īpaši tumšajā laikā sadegts visas gaismas kā tāda bāka pieši pašā centrā. Man ļoti patīk šis salīdzinājums ar bāku ostas pilsētai, tas ļoti piestāv. Un, manuprāt, varbūt par maz vēl mēs cildinām savu biblioteku, kaut gan šī izstāde atkal ies tālāk pa visu Latviju. Jura Pogas projektētās Ventspils galvenās bibliotekas pārbūve tika pabeigta jau pirms 12 gadiem. Un, kā dzīs Dripe, arhitektoniski ir tikpat izcila un svaiga kā tolaik. To pašu var sacīt arī par Pārvens biblioteku, kuru projektēja Pēters Bajārs un Ivars Kalvāns, un kura tika atklāta 2009. Gadā. Abas ēkas ir iegūjuši daudzas arhitektūras balvas kā Latvijā, tā ārvalstīs. Ventspils ir trešā pilsēta, kur ceļojošā izstāde ir piestājusi. Pirmā bija Gaismas pilī, pirms Ventspils – Ogrē. Jau martā izstāde uzsāka savu ceļojumu pa Latvijas vēstniecībā, lai par mūsu vērtībām, bibliotekām uzzinātu plašāk visā pasaulē. Pirmā izstāde ārvalstīs būs martā Baltkrievijā. Igaunijas, Latvijas un Lietuvas loks šāvēja 2 dienas Olimpiskā centra Ventspils manēžā cīnījās par godalgam un tituliem, tiecās sasniegt jaunas rekordus. Lietuvietim Vladam Šigauskam šīs sacensības bija ļoti veiksmīgas, jo viņš visprestižākajā olimpiskā loka klasē uzstādīja jaunu Eiropas rekordu. Vlads ar loku šaušanu nodarbojas vairāk nekā 13 gadus, un šogad laikā ir sasniedzis pasaules klases augstumus. Ja Peterburgā работал, через дорогу было стрельбище. Kad strādāju Sankt Peterburgā, pāri ielai bija šauto. Brīvajā laikā gāju tur šaut ar pistoli.
Savu prieku pēc, taču gadījās tā, ka salā uz labo atslēgas kaulu un ar pistoli vairs nevarēju šaut. Skatos stāv loks, lūdzu, lai dod pamēģināt. Tā arī notika. Šaušanā ar loku labā īpašība ir tā, ka šajā sporta veidā nav vecuma ierobežojuma. Ložu šaušanā es vairs neesmu konkurents, tur ir ļoti maz mērķi. Savukārt loku šaušanā visi mērķi ir ievērojami lielāki. Ir nemazums spilgtu piemēru, kad ar loku šaušanu sāk nodarboties nevis bērnībā, bet gan daudzas gadus vēlāk. Turklāt izdodas sasniegt sportā visaugstākās virsotnes. Turklāt Latvijā pēdējo 10 gadu laikā pieckāršojies loku šaušanas klubu skaits. Cilvēkiem ir iespēja pamēģināt, kas tas ir loku šaušana. Viņi pamēģina un saprot, ka tā ir iespēja, nu, kā saka, nodarboties kaut ko interesantu, un arī viņš ir pieejams sporta veids diezgan plašai auditorijai. Un tāpat tās arī mums ir divi paralimpieši, kas nostartēja Rio. Īpaši strauju popularitāti piedzīvo lokšaušana tieši reģionos. Kurzemē vien pašlaik ir 5 lokšaušanas klubi. Cilvēki grib nu, saka, lai šī nodarbe ir viņiem tuvāk pie mājām. Nevis varbūt tās, kā kādreiz bija Rīga, Daugavpils, divas vietas, kur nodarbojās tā nopietni ar loku šaušanu. Jā. Nu, šobrīd ir Kurzemē jau grūti nosaukt visas pašvaldības un klubus, jā, kas mums ir izveidojušies un kas reāli gan Rīgos sacensības, gan braucu sacensībām. Un tagad jau ir katrā ciemā, tas ir Durbē, ir Aizputē, ir Liepāja, nu tā gan ciem nenosauks, bet nu Liepājā ir par divi. Nu, Grobiņā arī vajadzēja saukt. Cik daudz cilvēku jums klubā? Klubā, man liekas, ka 30-40 tādi. Ir daudz. Aktīvi, droši vien kā 20. Jums ir treneri vai kā vispār? Nu, nav mums treneri. Mēs dzīvojam uz laukiem un mums nav treneri. Ventspils loku šaušanas klubs Odisejs, kas uzņēma Ventspilī Latvijas čempionātu, tika izveidots pirms 10 gadiem. Pašlaik aktīvi ar šo sporta veidu nodarbojas apmēram 40 cilvēku. Sacensībās pagājušās nedēļas nogalē klubam tika arī viens tituls. Kompakta loka klasē vīriešiem par uzvarētāju kļuva Sergejs Meļiškevičs. Un nākamais stāsts par kādu draudzību. Pērnus ar Ventspils 4. Vidusskolas, tolaik vēl 4. Klases audzēkņi, sporta skolotājs Ligita Ziemaņas vadībā, sarūpēja sirsnīgu pārsteigumu Latvijas sportistiem, kuri devās uz Rio paralimpiskajām spēlēm. Radīja iedvesmojošu video, kas sveicina sportistiem. Kopš Rio spēlēm ir pagājuši jau vairāk mēnešu un beidzot Ventspilsā satikās gan sporta vadoņi un projekta Sporto visu klase, nu jau 5. B klases skolēni. Šī paralimpiešiem un Ventspils skolēniem bija ilgi gaidīta tikšanās. Kopš arī jau paralimpiskajām spēlēm ir pagājuši jau vairāki mēneši, taču sportista aizņemtības dēļ kolektīvi bija grūti apciemot Ventspili. Šā gada sākumā tikšanās beidzot varēja notikt. Uz tikšanos pārvents bibliotēkā bija atbraukuši 3 no sportistiem, kuri viņus var startēja Rio. Debitanta lokšaušanā Ieva Melle, kā arī 4. Paralimpisko spēļu čempions Aigars Apins un Rio spēļu bronzas medaļnieks Edgars Bergs. Ventspils 4. Vidusskolas kolektīvs un projekts Sporto visa klase 5. B klases skolēni bija parūpējušies par īpaši sirsnīgu viesu sagaidīšanu. Bija gan vokāla priekšnesumi, gan video filmu skatīšanās par projektu Sporto visa klase, kas aizsākās pirms 3 gadiem. Visbeidzot, skolēni varēja arī paši iztaujāt mūsu paralimpiešus. Jautājumi bija dažādi, bet visvairāk bērni interesējās par sajūtām startējot tik milzīgā stadionā Rio un to, kur sportisti vispār smeļas iedvesmu strādāt. Tās ir ļoti patīkams sajūts, to tā nevar izstāstīt. To es novēlētu jebkuram, arī no jums, un izbaudīt to, bet tas ir ļoti patīkami. Iekšā ir pilnīgi skrien skudriņas un viss kaut kas tāds. Un ja vēl skan himna par godu, to varētu paprasīt Aigaram, lai viņš izstāst, kā tas ir, bet tas ir neaprakstā. Tā bija milzīga pieredze, un es to visu gaidīju ar ļoti lielu nepacietību, jo tas bija mans lielais mērķis, sākot šaut ar loku. Un jā, iespējas bija vienreizējis tā atmosfēra, tā sajūta tajā sacensībās, tas bija lieliski. Novēlēs katram to izbaudīt konkrēti dzīvē. Aigar, kur tu gūsti enerģiju, motivāciju jauniem panākumiem, jauniem sasniegumiem? Pirmkārt, tas ir mans darbs, ko es daru, tam darbam ir jāpatīk. Un otrs tāds lielais ir
Gandariem sabraucot no jebkurām mēroga sacensībām, ejot pa ielu un braucot iepirkties, pienāk svešs cilvēks klāt un pasaka paldies, uzsitē roku un plecu un saka super, mēs lepojamies. Un tas ir tas gandariems, kas dod spēku tālāk iet un cīnīties un atkal izvest to samērā to kaifu, kas arī uzkāpot uz pietestā. Tās sirsniekās emocijas, kā jūs arī redzējāt, arī tai klasē ir. Man liekas, man pašai ļoti liels prieks un lepnums, un domāju, ka bērniem arī ir tieši tāds pašs emocijas. Draudzības starp klasu un paralimpiešiem aizsākās pērnvasar. Skolai bijis uzdevums pabeigt kādu īpašu labu darbu, kas tās sporta skolotāja Ligita Ziemane, ņemot vērā, ka tuvojās olimpiskās un paralimpiskās spēles, radās doma par pārsteigumu video sveicienu mūsu paralimpiešiem, lai būtu veiksme, liels gribas spēks un izdošanās. Protams, mēs nosūtījām un domājām, kā nu viņu uztvers un vai aizies vispār šī video ieraksts. Un beigās iznāca, ka jā, un viņus ļoti tiešām ļoti aizkustināja un vēl piedāvām, kad veicās tajā olimpiādē. Un tad jau viņi zvanīja ar lielu prieku stāstīja, ka nu viņi mums pārsteigumu sagādās un vienkārši ar to noslogoto grafiku sportistu iznāca, ka šajā gadā nevis uzreiz pēc olimpiādes. Tas bija ļoti, ļoti liels pārsteigums, kad mēs saņēmām šo video. Tiešām, es saņēmu viņus tā kā e-pastā un tad tālāk mēs ielikām mājaslapā un ielikām Facebook profilā. Un ziniet, puiši un meitenes, jūs tur pareizi dziesmu bijām ielikuši. We are the champions, vai ne? Mums bija veseli divi. Paldies jums liels par video, paldies par atbalstu. Tiešām tas ļoti iedvesmoja. Un visi 11 sportisti, kur, protams, šodien te visi nav, bet visi tā kā gribēja jums pateikt personīgi paldies. Liels prieks arī, kad ir bērniem iespēja paskatīties arī, kā ir cilvēkiem ar kustības traucējumiem un ka viņi var sasniegt daudz ko un gribas spēks ir tieši tāds pats un pat varētu teikt, nu, varbūt arī pārdomas, kad šie cilvēki var ļoti daudz ko veikt un izdarīt. Paralimpieši jau Rio sarūpēja Ventspilniekiem dāvanas. Kopīgi tieši 4. Vidusskolas 5. B klasē uzņemt kopīgi fotogrāfiju ar autogrāfiem, kā arī Rio paralimpisko spēļu talismanu. Latvijas paralimpiskās komitejas prezidenta Daiga Dadzīte stāsta, ka paralimpiskais sports arvien attīstās. Šobrīd cilvēkiem ar invaliditāti vai kustību traucējumiem ir iespēja nodarboties ar 23 sporta veidiem. Komiteja pašlaik aktīvi strādā, lai vairāk piesaistītu bērnus un jauniešus. Ja kādam rodas vēlme pievērsties sportam, atliek vien sazināties ar paralimpisko komiteju. Mēs gan iesakam tā, pamēģināt vairāk sporta veids, gan ziemas, gan vasaras. Un tad cilvēks atrod to, kas viņam patīk, ar ko viņš vēlas nodarboties. Un arī, protams, ka mums ir fizioterapeiti un sporta ārsts, kas apskatot šo cilvēku arī var ieteikt, kas būtu labāk sporta veids tieši tam personīgi konkrētam cilvēkam. Ar mūsu paralimpiešiem Ventspilniekiem būs iespēja šogad satikties atkal. Tuvāko mēnešu laikā Ventspilī varēs aplūkot četrkārtējā paralimpisko spēļu čempiona Aigara Apiņa iespaidīgo medaļu un trofeju kolekciju, kas, kā apgalvoja Daiga Dadzīte, ir vairāk nekā iespaidīga. Un vēl pirms ierastās laika prognozes, kas noslēdz mūsu raidījumu, gribu teikt, ka visi mūsu Ventspils televīzijas veidotie raidījumi ir redzami mājaslapā. Mājaslapas adrese ir kurzemstv.lv. Mēs ar jums tiekamies 6 reizes nedēļā.